Šis ir stāsts par Kārli un to, kā viņš noticēja viltvārdžiem. Kādu dienu Kārlis saņem ziņu, ka viņa konts ir apdraudēts. Klāt pievienota saite, kura obligāti ir jāatver. Kārlis domā, šis izskatās nopietni. Kas notiek ar manu kontu? Man jāglābj sava nauda. Domājot, ka tā ir oficiāla bankas lapa, viņš ievada savus lietotāju datus. Kārļa konts sāk veikt nekontrolētas darbības. Tā izskatās pikšķerēšana. Kārļa lietotāju vārds un parole nu ir nozagti, un bankas konts ir iztukšots. Neuzķeries uz krāpnieku āķa. Nekad neatver aizdomīgas saites, pat ja tās izskatās oficiāli.